Pulcējot dažādu konfesiju pārstāvjus ar muzikālu slavēšanu, uzrunām un svinīgo procesiju pilsētas ielās, Madonā vakar tika svinēta lūkšanu kapelas 5 gadu jubileja. Šāda veida diennakts lūkšanu kapela vēl ir pieejama tikai Rīgā, taču kā ekumēnisma piemērs, tas ir vienīgais Latvijā, iespējams pat Eiropā. Šī kapelas ideja, šis piemērs bija arī viens no tādiem piemēriem, ar ko mēs dalījāmies janvārī ar visu pasauli, kad visā pasaulē lūdzās par kristiešu vienotību. Sapnis par nemitīgu adorāciju draudzē Rihardam Rasnacim bijis jau kopš semināra laikiem. Garīgais tēvs Antons Smelters bija daudz runājis par adorāciju un par to, cik tas būtu skaisti, ja varētu būt tāda nemitīga adorācija, un Rīgā bija. Protams, tas ir izaicinājums, salīdzinoši nelielā pilsētā, nodrošināt nemitīgi lūkšanu, lai vienmēr būtu kāds cilvēks, kas lūdzas. Uzsākot kalpošanu Madonas katoļu draudzē, priesteris vēlējies, lai baznīca būtu atvērta katru dienu. Tika izveidota dežurantu grupa un baznīcas durvis bija vaļā. Tas bija pirmais solis uz kapelas izveidi, taču nemirkli prātā neienāca doma par starpkonfesionālu projektu. 2010. Gadā Madonā viesojās misionārs Patriks no Kanādas. Tolaik viņa iedvesmoti kristieši apvienojās vienotam mērķim un sāka meklēt telpas neitrālā visiem pieejamā vietā. Šis namiņš pašā pilsētas centrā vairāk kā 10 gadus stāvēja tukšs, neizmantots, aizaudzis ar krūmiem. Un, nu, laikam gaidīju šo brīdi. Namā, kas būvēts pagājušā gadsimta 40. Gados, savulaik bijusi cietuma pirts un vēlākos gados kafejnīcā Akācija, ko iedzīvotāji dēvējuši par dzertuvi. Pašā pilsētas sirdī Dievs ir ielicis šajā vietā, kas bija ar bēdīgu slavu. Viņš pārvērta to pavisam otrādāk. Bija savam godam un slavai. Kopš kapelas atvēršanas rūpes par dežurantu koordinēšanu uzņēmies Aivars Zariņš. Visu laiku, visu cauru diennakti šeit kāds ir. Un tie ir apmēram 150 cilvēki, kuri šeit regulāri, viņiem ir tādas kā dežūras. Viņi šeit atnāk noteiktā laikā, bet nāk arī dažādos citādos laikos, kad kuram ir iespējams. Kā stāsta Aivars, kapelu iemīlējuši dažāda vecuma un sociālo slāņu cilvēki. Ticīgie un arī tie, kas vienkārši meklē sev sirdsmieru, taču daļai cilvēku šis viss ir pavisam svešs. Daudz cilvēki vienkārši tā, nu, paiet garām, noskatās, neienāk, baidās ienākt, nezinu, varbūt, ko tur iekšā darīt, kā tur uzvesties. No sākuma tas šķita noslēpums, kā tas būs, ka tu nāc šeit lūgties un būt divatā ar Dievu. Pēc tam tas kļuva par tādu lielu brīnišķīgu atklātību, svētībām pēc lūkšanām šeit kapelā. Kā vietu, kur satikties un slavēt Dievu, kapelu iecienījuši arī jaunieši. Tev nav nekas īpaši jādara, tev nav nekas jāskaita vai jāizpilda kaut kādas darbības, tāpēc tu vari vienkārši atnākt un būt tāds, kāds tu esi. Kā uzsver Lauma, šie jaunieši nav tikai pārliecināti kristieši. Daudziem arī neticīgiem ir interesanti par kapelu, jo viņa ir pilsētas centrā un ir tāds ļoti košs tāds baznīcas elements. Nemitīga adorācija ir katoļu baznīcas tradīcija, taču iekārtojot kapelu, piedomāts par visu konfesiju piederību. Šeit atrodas krusts, ikona un vissvētākais sakraments. Mēs katoļi ticam, ka tur ir Dievs, šajā sakramentā ir pats Dievs, jā, un mēs viņu tādā veidā arī godinām un pielūdzam. Tas nav, tieksim, tik ierasts mūsu konfesijā, kā ārpus dievkalpjuma sakraments atsevišķi tik uzstādīts. Bet šeit vairāk ir uzsvērts uz lūkšanā. Un tāpēc es esmu piesaistīts šajā kopīgā projektā, lai būtu vietā, kur mēs varam lūkties. Un dažas konfesijā varbūt grib ielikt savi elementi vai savu raksturu, bet svarīgākais ir, ka mēs varam lūgt kopā. Šobrīd kapela ir iekļauta Madonas pilsētas turisma ceļvedī, apliecinot, ka jebkurš cilvēks, neraugoties uz konfesionālo piederību un diennakts laiku, šeit ir gaidīts.